nu vai tas, ka mēs mēģinām tādiem ilgtermiņa lēmumiem saskatīt īstermiņa efektus un tad pēc tiem vērtēt un uzreiz atkal pieņemt jaunus nākamos lēmumus, vai tā nav tomēr arī mūsu problēma dažādās jomās, kaut vai nodokļu citās jomās arī šeit. Lemjam, nepagaidām, lemjam uzreiz tālāk. Nu, redz, Eiropas tradīcija, ka pašvaldības ir pašu valdības, pašvaldību harta arī nosaka, ka novada robežas maina ar kopienu gribu vai pat referendumu pamat, ja to nosaka nacionāla likumdošana. Tas, ko mēs redzējām iepriekšējā reformā, ir precējs process, to atzina arī satversmes tiesa, ka tās konsultācijas daudz vai bija pat formālas, man liekas, pat tikšķili atzina. Tad jūs teiktu vispār kancelēt to iepriekšējo reformu? Nē, es teiktu, ka ja izveidoju reformu pa galpa kaklu tā, kā izveidoju, ja mēs esam tagad posmā, kurā daudziem ir jautājums, nu, piemēram, babītai to būs 15 tūkstoši, vai mēs varam atdalīties, ir jāizveido skaidru noteikumu nākamiem 100 gadiem, uz kādiem priekšnosacījumiem jābalstās veidot jaunu pašvaldību vai atdaloties vai pievienojoties. Cik jābūt iedzīvotāju skaitam, kādām pazīmēm jābūt vidusskolai. Likumā to būtu jānosaka. Nevar būt tā, ka bija politisks tirgus pūces laikā, politisks tirgus pēc 4 gadiem pie vienas kolekcijas un pie citas vēl. Nu, kad tiek mēģinājumi noteikti, dzīvot. Piemēram, skaitliskos kritērijus vidusskolām, tur arī uzreiz jau ir opozīcija, bet es saprotu, ka šī diskusija... Tie dzīvi cilvēki, viņi nav dzimti cilvēki, feodāri. Bet jūs tikko pats minējāt. Kas kādā vēlreiz, pirms balsojuma viņu pašvaldību. Pirms balsojam par Maropu un Babetes sadalīšanu, es gribu redzēt ekonomisko finanšu aprēķini par to, par kapitāla sabiedrībām, vai viņi apvienoja kapitāla sabiedrības par aizņemumiem, kas uzņemas tie maksājumi atgriezt, ja, un tā tālāk, un tā tālāk. Ja. Bet kāpēc tikai jūs tāpēc, gribat lēmt viņu izdarīt. Vietā? Tā ir viņu pašvaldība. Viņi ir dzīvojuši sekmīgi 30 kas? Gadus. Bet es atvainojos, balsot tā vajadzētu man. Bet balsot, kāpēc mēs domājam, man, ka mēs tur Rīgā zinām labāk, kā viņi pamatojoties uz jūsu emocijām? Nē, es tā nebalsošu. Tas ir nepareizi.